Šīs ir pieci. Pie manis šodien ciemos ir Pāvels un Sabīne. Sveicināti, jaunieši! Sveiki! Čau, čau! O, jūs atnācāt ar to dēlu, ko es jau te ieminējos, 1,35 cm garš pie manis. Viņi to piegāja un uzreiz skatījos, kas tad tas tāds, kāpēc tik liels un ko ar to dara? Jūs man droši varat tagad sākt stāstīt, ar ko jūs nodarbojaties. Vēlreiz sveiki, mēs nodarbojamies ar... mēs būvējam dēļus. Jūs būvējat dēļus. Jā. Kādus dēļus jūs būvējat? Pārsvaru mēs būvējam veikbordus. Un man šķiet, ka Latvijā veikbordus nebūvē vēl neviens. Man arī liekas, ka ne. Jūs esat vispār pirmie, kas, ar ko es ar tādu veidu cilvēkiem runāju, kas kaut ko ražo paši tieši veikbordam. Es esmu dzirdējis par veikparku būvēšanu, par lineāro kabeļu veikbordu un visām tām štēlītēm. Un tagad ir īstie cilvēki, kas ražo to galu produktu, uz kuru mēs kāpjam virsū, un lai mēs varam veiksmīgi ar to nodarboties. Nu, stāstiet man, kur ir jūsu slepenā metoda? Nu, visas komandas trikus tagad uz priekšu spēram arī. Nē, nu to mēs nestāstīsim, ka mēs būvējam, jā, bet bišķiņ par dēlē viņi ir sastāvu no koka, Latvijas apse. Latvijas apse. Latvijas apse, jā. Un līmēs tepat viss un preisēs arī tepat. Tur ir baigi sarežģīta tehnoloģija, lai to visu uzražot beigas kvalitatīvu produktu. Lai viņš izskatās, lai nu, cilvēki redz, ka tas ir, jā, tas ir veikbārds. Vai tu pats esi tas cilvēks, kas dara tieši šo visu līmēšanu, presēšanu un kopā salikšanu? Vai tev ir liela komanda, vai tu to tiešām viens pats esi iesācis un joprojām to dari? Es iesācu viens pats, bet bez komandas nevar strādāt. Mums ir vesela komanda, kur, nu... Saka, jums ir ceks jau? Nu, kaut kas līdzīgs, jā. Jau, nav vairs nekāda mazā garāžiņa, bet jau tur jau... Nu, principā ir maza garāžiņa ar liela ceha. Redz kā, tas tā kā mazs autoservis, viens mazs boksiņš lielā autoservisā. Bet tā jau, principā, visi lielai biznesi sākas. Es tur tā atcerējos viens citus draugus, kam kas līdzīgs ar autoservisiem un vienu boksiņu milzīgā vietā. Jūs tā kā, jums vispār par... Kā tie dēļi rodās? Nu, ir ideja par dēli, bet... Kas izveido šo te dizainu un visu to production tieši daļu? Es zinu, tu māki sataisīt, tu māki salikt, bet tev vajag kaut ko priekšā, kā tam vajag izskatīties. Es vēl nodarboju Sabīnu. Sabīnu, jā, tagad tu man tagad sāks atbildēt uz visādiem jautājumiem. Kā tu tiec galā ar dizaina lietām un kā tu vispār izdomā, kādam ir jāizskatās šim te dēlim uz papīru? Nu, pirmām kārtām tā kā šis mums ir jauns gads. Pirmais gads, kad mēs esam, tā kā sākam popularizēties, tad pirmā doma bija pārnest latviešu rakstus kaut kādās jaunās krāsās, un to mēs arī tā popularizējam. Etnogrāfiskais iet iekšā? Etnogrāfiskais krāsainās krāsiņas, kas ir tā kā jau populārs jau wakeboard vidū, un tā kā, nu jā, ir tas latviešais iekšā. Par tām latviešu zīmēm, vai tu esi izvēlējies īpaši kādas māras zīmes, zalkšas vai saulītes vai jumjus vai kaut ko tādu, kas tiešām ar to enerģiju nāklāt vai tev tā kā šitas smuk izstāršu, šito mēs liekam ir super. Nu, drīzāk otrreiz vai ne? Nākamajam dēlim pasies kaut ko tādu, kas nes veiksmi, izturību un laimi, tad tos trīs lietas iekšā. Un krāsām arī, tas ir jau spilgtāks, jo foršāk izsāsts. Protams, tā lai redz, ka tas ir mūsējais. Man uzreiz jautājums, vai jūs savu līniju nepaplašināsiet arī ar paldu šortiem un kaut kādām hidrām ar latviešu rakstiem? Tas varētu būt diezgan... Būs, bet bišķiņ vēl atvis. Līdz tam vēl jānodzīvo. Līdz tam, uz šitiem mēs strādājam, jā. Kā, man tieši vairāk interesē, cik dēļus jūs jau esat uztaisījuši? Pāvels līdz tiklis savam īstiem dēlim. Un vien tik riktīgi. Cik mēs esam izmetuši jūs vēl? Ok, cik jūs esat izmetuši? Daudz. Mēs ar draugiem smējamies, ka nākamās Jaņus mēs taisīsim ugunskuru no dēļiem. No atgriezumiem un izbrāķētajiem. Kurā brīdī tu saproti, ka tas dēls nekam nedara, ka viņš to ir jāmet ārā? Nu, pēc tā, kad es viņu izņemu no presa. Un ir kaut kāds grūmiņas, kaut kas tur... Kaut kā, nu, vizuālis tas ir tā, bet pēc tā, kā pateica, kad... Vopšim tā, mums ir raiders, kurš testa dēļas. Mēs paši netestējam, tas ir Jānis Strazdiņš. Strazdiņš pabraukā un pasaka, šis ir labs, šis nav labs. Jā, Jānis pabraukā 3-4 dienas un viņš nesalauza to dēli, tad var laist viņu tālāk. Strazdiņš ir tāds huligāns, jā? Viņš iznicinā dēļas vienkārši. Viņam pat ok, ļoti labi. Tieši Sabīne, tagad man jautājums tev. Tās dēļu līnijas pagaidām ir, es esmu dzirdējis, ka veido viens noteikts dēļas, tad ir kaut kādas izmaiņas vai apgreidi tam, tas jau kaut kas cits,
skaitās. Kā jums ir, jums jau ir tā kā vienā līnijā tas viss tā dēļ biznesa aizgājis, vai jūs jau ražojat jau tā kā vairākos veidos šos te dēļus? Nu, teiksim, wakeboardiem mums ir viena forma, bet dažādi izmēri, nu tur pēc auguma garās īsāks. Bet longboardiem šobrīd ir divas formas. O jūs arī ir longboards? Mums ir longboard, kuriem ir divas formas. Un attiecīgi tie dizaini, mēs vairāk strādājam uz to individuālo. Ja tu atnāc ar savu bildi, fotogrāfiju vai savu dizainu, mēs varam uzlikt kaut ko tādu virsū. Ko es gribu, kas nevienam citam nebūs? Kas nevienam citam nebūs, un tas ar to mēs arī atšķiramies. Protams, jūsu logo, lai var redzēt, kas te to ir ražojis, vai ne? Nu, kaut vai maziņu, Kaut vai maziņu bildīt manai, bet jūs logo pa visu dēli. Kā ir, piemēram, ja es esmu izdomājis, ka es gribu dēli, kas neizskatās tā kā šis te, ko jūs esat uztaisījuši jau, kas jau tā kā tiek piedāvājumā. Ja, piemēram, es atnāku ar savu skici, kādu dēli es gribu, kā viņš izskatās, vai tas būtu iespējams, vai jūs kaut ko man tādu uztaisītu? Protams, mēs varam uztaisīt jebkādu pasūtījumu, kuru jūs vēlaties. Cik, piemēram, izmaksā, kāds klausītājs arī raksta, cik maksā šie dēļi, vai tas arī ir ļoti individuāli? Tur ir ļoti individuāli. Jā, ja cilvēks grib kaut ko pamainīt no tā, ka mums ir, jā, piemēram, tas pressformas, jā, un tur būs uzreiz cita cipars par dēļi. Nu, informāciju par jums var atrast Facebookā? Facebookā, jā. Jāmeklē ir... Bunt Wakeboards. Bunt Wakeboards, tā kā B-O-O, diviem aburtiem, jā? Bunt Wakeboards, lūkā, tad jau... Lietas sāk noskaidroties aizvien vairāk un vairāk. Man izpār, kā jūs viens otru atradāt? Un kā jūs izdomājat, ka jūs kaut ko darīsiet kopā? Ka mēs atradām. Mēs kāzās. Kāzās bijām. Jūs, tā kā jūs kāzās? Nē. Citās kāzās. Jā. Labi, turpinam iepazināties kāzās, un tad ne jau tā dēngš uzreiz ideja. Nu, bija tā, ka es jau iepriekš taisīju tas dēļas. Bet man vajadzētu... Cilvēks, kurš nodarbos ar marketingu un ar dizaini. Es savukārt zināju, ka Pāvels kaut ko tur dara, tādu interesantu. Šivere. Šivere. Un tā kā es pat braukāju ar snowboard, nezinu, gadus 20, tad man bija tāda ļoti liela interese par tiem dēļiem un tā. Ka vai kaut ko arī tādu uztaisīt. Tātad ar dēļiem jūs jau esat jau iepazinušies jau pirms kādu laiku, un tas nekas svešs jums nav. Vai jums šie cilvēks, kurš vispār nav saistīts ar dēļu sportu, varētu vispār marketingā mēģināt kaut ko ar šiem dēļiem izdarīt, vai tas nebūtu iespējams, kā jums liekas? Profesionālis jau varētu, protams, bet ja tā ir sirds lieta kā mums, tad tas citādi. Pavel, kad tu vispār sāki nodarboties ar dēļiem? Bija tā, ka man bija trauma. Baigi nopietnā, un bija laiks pasēdēt padomāt par dzīvi, un viena brīdi bija tā, vai ko uztaisīt wakeboardu. Tā, un viss čiks. Un viss, jā, bet es domāju, ka tas būs viegli, bet tas tiešām nav viegli. Kur tu mācījies taisīt wakeboardus, vai tā bija tīri pats no sevis? Tas ir pats no sevis. Gāja cauri visam? Jā, vai... nav nekur nekādas informācijas, neko. Tas ir kaut unikāls roku tavs, principā tavs tā kā bērns bez mums, vai tas jā, tāds jā, sajūta? Jā, katru dēli, kad es izņemu, tas ir bērns, jā. Viņiem arī vārdus tu dod? Ir nosaukumi uz dēļiem? Mums ir tādi niknējumi, ko neviens nezina. Nu, reku, burvīgi iespēja viņus tagad palaist gaisā. Nostāst. Viens ir Nastja, un otrs ir Nils. Nastja un Nils? Tas ir, jā, tas ir longboard. Jā, ok, un veikam? Veikam ir pērkons. Mazulīši un pārkons. Mazulīši un pārkons. Nastja, Nils, mazulīši un pārkons. Tie ir tie dēļu vārdi, redz kā. Rekoru jautājums, cik ilgu laiku prasa izveidot vienu dēli un cik vidēji izmaksā standarta formas dēles pie jums? Standarta. Pieņemsim, ka šajā gadījumā tas ir standarta wakeboards, vidējais izmērs, nevis lielākais, nevis mazākais vidējais izmērs, un cik tāds varētu izmaksāt un cik ilgu viņi taisa? Vai wakeboards sāksimies ar 300 eiro? Jā, longboardi tur bišķiņ mazāk ir, tur ir kaut kur 150 eiro. Sākot ar, jā? Jā. Un tas tu ar visiem ritentiņiem, ar visiem trakiem, tas ir tikai dēlis? Tikai dēlis, jā, jau viņš ir uztaisīts, viņš arī taisīt pēc tā pašā tehnoloģija kā wakeboards. Viņš ir no koka, ir armets ar stikla šedru, kas piedot viņam vieglumu un baigo elastību. Elastību, izturīgums, viss. Jā. Cik kārtās tādā gadījumā, no cik kārtām sastāv wakeboards? Viņš nav no kartam. Nā, tas nav tā. Nav tā. Nē. Nē, viņš līmējas no daudziem dēļušiem. Viņš tā kā garumā līmējas. Te var redzēt. Tu man parādīs, jā. Kamerā mēs redz, kā tā tas notiek. Tā, es biju iedomājies pilnīgi kaut ko citu. Jā, tas nav. Nu, burvīgi. Nav no Finneris, bet tas ir arī no Latvijas apse. Vai tas bija pamata nosacījums, ka tam ir jābūt Latvijas kokam? Principā, jā.
Tikai geogrāfiskās atrašanās vietas dēļ vai tomēr? Nē, bet koka īpašības. Ar ko Latvijas apse ir labāk nekā kaut kāda Kanādas kļau, pieņemsim? Vieglāk, elastīgāk un izturīgāk. Mums ļoti paveicies, ka mums ir tāda kociņa apkārt. Nu, lieliski, tas ir jums tā kā, viss savākās kopā, tie vēl tie latviski ornamentiņi, rakstiņi virsū. Klauma, no kā jūs esat iedvesmojušies, lai kaut ko tādu uztaisītu? Gal galā ir jābūt kaut kādām idejām jau pirms tam? Vai tas ir tā, ka arī mēs tagad... Tas bija spontāni vispār. Viss radās. Kā pateikt, slučī. Vienkārši notika, ja? Jā, vienkārši notika. Cik jūs esat liela komanda šobrīd? Un vai jūs meklējat darbiniekus? Principā jā, mēs meklējam viss kaut kādas katras, ja kādam ir kaut kāda ideja, ko viņš var izmantot mūsu dēļas, ja? Tāpēc teikt, viņš var droši rakstīt, pieteikties mūsu, sāksim ar Facebook lapā, uzrakstīt, uzzināt kaut kādu informāciju. Nu, un šobrīd mēs meklējam arī jaunos dizainerus, jau pāris jau mēs esam sākuši tā kā uzrunāt, kuri paši vēlas veidot savu dizainu, tad raksta mums, un mēs nosūtam šablonus, un dizainu tieši kā izskatīsies dēls vai kā to? Kā izskatīsies dizains dēlim uz parastās formas. Uz formas, jā. Un vai jums ir ideja jau veidot arī cita veida formas šiem te dēļiem? Jā, protams. Mēs neapstāsimies uz vienas formas. Un cik ir potenciāli paredzēts tuvākajā laikā līniju paplašināt? Cik atļaus, nav izmēra, jā. Kā no rīta pamastas un izdomāšu, ka vajag uztaisīt šito, tad taisīsim šito. Tas ir pats savu saimnieks, klau, nu? Jā, par komandu mums diezgan ir liela komanda, jo mums ir rasetāji, kurš rasa mums projekta visas šeipus, šablonus un viss kaut kās tur. Ir arī dizainera komanda uz abinas puses, ir vienkārši cilvēki no malas, kur ir palicis, tad pats strādāt blakus ar kaut kādu ieteikumu. Nu, nevar pateikt tā, ka mēs divetā strādājam ar visu. Kā ir, vai jums šos te dēļus iegādājās cilvēki arī no ārzemēm, vai tie ir tikai latvieši pagaidām? Pagaidām tikai latvieši. Jums... Bet jums idejas, tā kā ārpus Latvijas protams, arī ir izlīst ārā? Obligāti. Uz visu pasauli. Vai vajag pārņemt? Latvieši ir visur, bija tāda grāmata to ozolam. Es aizskatrā ar viņiem aprunājos par visu kaut kādām lietām, sadzīvi un pārējām. Un tad ar Pāvelu mēs sākām runāt par to, kuru dēli tad ir vieglāk uztaisīt. Un Pāvel, kā tur ir? Visas dēļas grūti taisīt. Nav tā, ka kaut kādu viegla, kaut kādu grūtek. Veikbordam iet vairāk dažādas sastāvdaļas. Longboardam savukārt. Longboardam bišķiņ savādāk ir. Nav tik daudz sastāvdaļas. Laika izteiksmes ziņā, kā tas ir? Principā pa dienu var uztaisīt dēli. Ja pilnīgi viss ir uz vietas? Jā, viss ir sagatavots. Dēlis sanāk veseli 24 stundu laikā? Bišķiņ mazāk. Pat mazāk? Nu, ir tā, kā bija 24 un vairāk stundas. Ja jūs varētu būt bez mazai vienīgi ekspres dēļu ražotāja Latvijā? Varbūt jā. Bez mazai tā, ka es zinu, ka man rīt ir sacensības, es esmu profesionāls wakeboardists, man nav dēļ, es esmu atbraucis no kaut kādas Amerikas pieņemsim, un Latvijā ir kaut super pasaules čempionāts un bērns, būn dēļ man ir. Jā, mēs to varam uztaisīt īzī 24 stundās. Gan jau, ka tā notiks, ticiet man, agrāk vai vēlāk tā būs. Es ierunājos par ārzemēm, tas uz kurien jūs labprāt tendētos, kur tos dēļus gāst augšā, griezt cauru, lai viss notiek. Ir kaut kāds plāns? Nu, sākumā droši vien Baltijas valsts vairāk uz ziemeļiem. Igaunija varētu būt tāda potenciāla, ko mēs esam uzsākuši sarunas jau. Jo Igaunija jau arī ir veikera nācija, ja? Veikera, jā, ļoti saliedēt savā starpā, tā kā. Tur viss notiksies. Tur tās sākuma viņš būs tur un tad jau skatīsies. Latvijā iegādāties jūs var tikai pēc individuāliem pasūtījumiem. Principā jā. Jūs netirgojaties ne veikalos, nekur. Pagaidām ne. Respektīvi, ir jāsakontaktējās ar jums sociālajos tīklos. Jāsakontaktējās, tad jūs dabūsiet to iztestēt mums dēļus. Ir iespēja iztestēt. Iztestēt, protams, lai jūs zinat, ko jūs pērkat. No kaķas maisā, jā? Jā, un tad jūs varat veikt savas korekcijas un izvēlēties savu dizainu, un mēs izgatavosim dēli, kādu jūs vēlaties. Jā, šis ir burvīgi. Visi tā skeptiski skatās uz to, taisu wakeboardus, jā. Cipā Latvijā nevar taisīt, tas tikai ārzemēs viņu var taisīt. Man ir prieks, ka jūs esat pirmie pionieri, kas kaut ko tādā veidā ir mēģinājuši izlausties cauri un reku, jūs jau esat tikuši līdz šeienē un jums ir trīs dēlīši līdzi. Kā bija ar tiem vārdiem? Vinils, Nastja? Nastja un es nezinu, kam ir šitam. Mazulīši un Pārkons? Pārkons. Man patīk Pārkons un Nils arī. Kas man bija pēdējais uz sirds, ko es vēlējos uzzināt?
Par to, kā vispār cilvēki uz jums skatās, kad tu paziņo, ka tu, nu, tu tikko teici, ka Latvijā tur nevar ražot dēļus. Skeptiski. Sāk lūst jau tas stereotips par to, vai joprojām ir tādi, kas, nu, tā tagad, ne... Tagad jau bišķiņ sāk cita attieksme iet. Un cik jūsu dēļ jau nobauda ūdeni Latvijā? Ir kaut kāds aptuvens cipars? Grūti patikt, 8 točni. 8 dēļ jau ir kaut kur jau... Nē, ūdens, to, ko mēs sakam, paņem un pamēģini. Nu. Jā, paņem un pamēģini. Ir kāds, kas ir apsolījies tikai un būtu vienīgi jums uzticīgs šajā visā pasākumā? Jā, ir. Sakam, mums ir neliels teams, komandiņa. Veidojam tagad pirmais raiders, kurus pietiesas testēt un braukat, tas bija Jānis Strādziņš. Tagad, tagad ir pārunas, laikam, ar no Mārtiņas no Ventspili. Mhm. Ar viņu pagaidu viss. Redz kā, lēnā garā, jā. Un tas viss notiksies. Atbalstīsim savies. Tieši tā, cik jūs dēļ jau ir nobaudījuši arī sacensību ūdeņus? Ir tāda informācija varbūt? Cik sacensības, nu, varbūt 5 kādas bija. Redz kā, Latvijā, ja sacensībās vēl varētu norādīt, no kas tev pa dēli ir, tad es jā. Jau būtu tā kā ieramājis pirmajā formulā, kad bija divu riepu sezonu, kad bija Bridgestone vai Michelin, tad viņiem bija jārāda. Pagaidz gadu Jānis King of Cable, ja es nešu būs Milskalnam paņemam pirmu vietu. Redz kā, ka jūs dēļ jau ir titulēti, tas ir pats jā. Labākais, kas vien var būt. Vēlreiz, kur jūs varat atrast sociālajos tīklos? Facebookā Bunt Wakeboard. Bunt Wakeboard, ja? Jā. Rekā, telefonu numurs, tur arī gan jau var dabūt virsū, jā. Un viss ir tieši tur pieejams. Burvīgi, paldies liels, ka jūs bijāt šodien pastāstījāt par saviem produktiem. Un mēs tūtās uztaisīsim bildes, lai tūlīt Instagramā, lai var ielikt, lai klausītāji redz gal galā, par ko tad es runāju un sajūsminos par metru 35 cm garo dēli. Tu klausies 5 LV.